Uzņēmums Daugavpils satiksme ir iegādājies trīs jaunus Slovākijā ražotus Iveco mikroautobusus, kas sāks pārvadāt pasažierus jau pēc nedēļas. Tie ir pilnīgi jauni transportlīdzekļi, kas bija pasūtīti speciāli Daugavpilī. Iespēja robežās autobusi tajā skaitā mazlietoti ik pa laikam tika iepirkti, taču šāda veida papildinājums nav bijis apmēram 20 gadus. Moderna sabiedriskā transporta iegāde un autoparka atjaunošana Daugavpilī joprojām ir aktuāls uzdevums, jo vecie autobusi ir ne tikai dārgi eksploatācijas ziņā, bet arī nevienmēr ir pieejami cilvēkiem ar kustību traucējumiem vai vecākiem ar bērnu ratiņiem. Jaunie mikroautobusi ar 22 sēdvietām un platformu ir orientēti arī uz šīm iedzīvotāju grupām. Tie aprīkoti ar video novērošanas kamerām, videoregistratoriem un pasažieru skaitītājiem, kas ir ērti statistikai un pārdoto biļešu kontrolei un ir svarīgi ne tikai COVID-19 situācijas kontekstā. Viedā elektronika atvieglos arī autovadītāju darbu. Daugavpils satiksme cenšas efektīvi izmantot līdzekļus, kombinējot lielos un mazos autobusus dažādos virzienos. Jaunie mikroautobusi nebūs piesaistīti konkrētiem maršrutiem, un pilsētnieki varēs tos izmēģināt jau jūnija sākumā. Vasaras sākumā labas ziņas sagaida arī tos pasažierus, kuri izmanto autobusus, lai pārvietotos pa Daugavpils tuvāko apkaimi un reģionālajos maršrutos. Sija Daugavpils autobusu parks iegādājies 25 lielas un mazas ietilpības autobusus, kas tiks piegādāti divos posmos – nākamā mēneša vidū un beigās. Jaunie transportlīdzekļi ievērojami paaugstinās pasažieru komforta un drošības līmeni. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.